Tātad par efektivitātes izvērtēšanu droši vien jāsāk ir ar, nu, pašā sākumā ar to, kas tad tas īsti ir un kas ir tas, par ko mēs tā kā runāsim. Un pie izvērtēšanas tātad ir dažādas pieejas, dažādi veidi, ja, attiecībā uz veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumiem. Un tas, ko var izvērtēt, tā var būt gan procesu izvērtēšana, tātad kā šie pasākumi tiek īstenoti, bet tas, kas būs šodien un uz ko mēs koncentrēsimies, ir uz to gala rezultātu. Jo katrai no programmām sabiedrības veselībā, tad ir kaut kāds mērķis. Nu, protams, tas mērķis parasti ir saistīts ar to, ka mēs vēlamies kaut ko izmainīt veselībā iedzīvotājiem. Tātad panākt to, lai viņi ir veselīgāki, lai viņi dzīvo ilgāk, lai viņiem ir mazāk sliktu paradumu, lai viņi vairāk zina, ko viņi paši var darīt savas veselības labā, ir atbildīgāki, vairāk sadarbojas ar speciālistiem un tā tālāk. Un tad tas efektivitātes izvērtēšanas uzdevums ir raudzīties, vai šie pasākumi programmas ir sasnieguši šo mērķi. Ja, tāpēc jāsaka, ka ļoti, ļoti svarīgi, lai varētu sekmīgi šo izvērtēšanu par gala iznākumu veikt, ir īstenībā šis te sākotnējā etapā, kāds ir programmas uzstādītais mērķis. Ja, jo skaidrāk būs nodefinēts tas mērķis, jo pēc tam būs vieglāk saprast, kas mums ir jāmēra un kas mums ir jāizvērtē. Ja. Jo, ja mēs nezinām, kur mēs ejam, nu, mums ir grūti pēc tam novērtēt, vai mēs aizgājām līdz tam gala mērķim. Tā kā, jā, tas viss parasti sākās ar šo te mērķi. Bet, nu, mēs, jā, nedaudz pa soļiem arī iziesim cauri galveniem punktiem. Kādēļ ir nepieciešama izvērtēšana? Te ir tāds salīdzinājums, varētu būt ar šo te stāstu par sešiem cilvēkiem ar aizsietām acīm, kuri tiek aizvesti pie ziloņa. Un tad ir jāizvērtē, aptaustot šo te dzīvnieku, kas tas tāds ir un jāpasaka, jo viņi nezina, pie kā viņi ir aizvesti. Un tad, nu, tās atbildes ir dažādas atkarībā, pie kuras no ķermeņa daļām katrs ir pieķēries. Vai tas ir snuķis, kas vairāk līdzinās čūskai, ja, vai tā ir ziloņa lielā kāja, kas līdzinās kokam. Nu, un līdzīgi arī pie šī te programma pasākuma izvērtēšanas ir ļoti daudz iesaistīto cilvēku. Gan ir pasākuma projekta vadītājs, ja, kurš to pasākumu organizē, menedžē. Gan tad mums tur ir veselības veicināšanas slimību profilakses pasākumos dalībnieki, kuri piedalās, ja, šajās aktivitātēs. Tad vēl mums ir tie, kas tās aktivitātes īsteno, ja, kaut kādu piesaistītie speciālisti. Tad vēl varbūt ir vietējā kopienā no malas, cik daudz cilvēki zina par šo programmu, cik viņi to ir redzējuši, uzzinājuši. Un ja mēs papšītu katram no viņiem atsevišķi, tad skaidrs, ka katram būtu kaut kāds pilnīgi savs priekšstats, kas, nu, būtu tas viņa subjektīvais priekšstats. Tas, ko redz organizators no savas puses, ja to neredz dalībnieks, un savukārt, mēs nezinām arī, nu, šo te varbūt tās kompetences, kas ir cilvēkam, kas to pasākumu vada, un kompetenci viņu vadīšanā. Tādēļ tas izvērtēšanas mērķis tiešām ir mēģināt tad, ieraudzīt to kopējo bildi pēc iespējas objektīvāku, izvairoties no šīm te subjektīvajām, jā, subjektīvām lietām. Protams, mēs katrs dzīvojam vairāk vai mazāk kaut kādā savā burbulī, mums ir savs subjektīvais skatījums uz lietām, tās lietas, ko mēs ikdienā darām, kādus cilvēkus mēs satiekam, kas ir tās ikdienas aktivitātes. Tas efektivitātes izvērtēšanā tad ir maksimāli jāmēģina no šī subjektīvā atvirzīties un pēc iespējas tiešām objektīvi izvērtēt. Un tieši tāpēc efektivitātes izvērtēšana, viņa ir sasaistīta zināmā mērā ar pētniecību, ar sistemātisku pieeju, ar metodēm, ja, un dažādu veidu indikatoriem, kur arī savukārt ir dažādi veidi, kā mēs varam izvērtēt, vai viņi tiešām ir objektīvi vai nē, ja, par ko jums arī vakar bija par dažādiem datiem un mērījumu metodēm. Un kas, protams, jāņem vērā pie veselības veicināšanas, kad veselības veicināšana, slimību profilaks un cevišķi, tā kā mēs runājam, nevis ne tik daudz par atsevišķiem individiem, bet par veselām kopienām un populācijām.
tad ir daudzas vēl blakus lietas, kas ietekmē šo pasākumu izvērtēšanu. Nu, viens, protams, ir, ka tā izvērtēšana ir jābūt atbilstošai šiem te noteiktajiem kaut kādiem standartiem, kritērijiem, bet vēl, protams, ir jāņem vērā konteksts, ja, jo ja tas ir pasākums pašvaldībā, noteikti šos procesus ietekmēs vēl daudz citas lietas, kaut vai tuvojas vai netuvojas vēlēšanas, ja, vai kā šobrīd ja, pie plānotajām reformām, tā arī tas noteikti vienmēr ietekmē visus tos procesus, programmas un tā skaitā arī izvērtēšanu. Vai varbūt ja, tā kā šobrīd visus mūsu ikdienas procesus ļoti lielā mērā ietekmē pandēmiju. Ja? Un nevar noliekt, ka tas pamaina to, kā notiek ikdienā lietas. Otra lieta, jā, šī tā dinamika, jā, ka tā populācija viņam ir mainīga, viņa nav kaut kas tāds statisks un populācija mainās, un tiešām tie ārēji apstākļi arī var ietekmēt šo tā izvērtēšanas procesu. Nu, un tās apakšējās divas lietas tad ir tās, kas attiecās uz veselības veicināšanu. Par ko mēs esam runājuši, tad tie, kas ir bijuši iepriekš semināros un kas ir svarīgs aspekts, veselības veicināšanā ir šī te starp sektoru sadarbība, jeb starp disciplinaritāte un arī programma izvērtēšanas procesā ir iesaistīti dažādi jomu speciālisti un tas savā veidā ir izaicinājums, protams, ja, jo katrs nāk no savas jomas, tur būs iesaistīti, piemēram, tie, kas pasākumus vada, kas varētu būt no veselības jomas speciālisti, tad ir projektu vadītāji, tad ir cilvēki, kas pārauga programmas finanses, ja, līdz ar to katrs nāk no tās savas vides, savas sektora, savas disciplīnas, un tad nu, viņiem ir kopīgi kaut kā tad jāvienojas un jākomunicē. Un piedalīšanās, ja tas mums arī tur būs pie pirmā soļa efektivitātes izvērtēšanā, ļoti svarīgi ir jā, iesaistīt tad visus cilvēkus, uz ko tas varētu attiekties. Tas arī ir viens tāds no principiem. Kādai ir jābūt izvērtēšanai? Nu, pirmām kārtām noteikti noderīgai. Ja? Nav jēga veikt kaut ko, kas nevienam nebūs vajadzīgs. Tātad pirms tiek lemts par pasākumu vēl rezultātu izvērtēšanu, ir jāsaprot, kam šie izvērtējumi būs noderīgi, kas būs tās mērķa grupas, vai ir jāpierāda, jā, ka tas bija finansiāli izdevīgs pasākums, vai tā kā, nu, jāatskaitās, piemēram, tiem, kas ir šo pasākumu finansējuši. Protams, galvenais uzdevums ir tiešām raudzīties uz to, vai tad ir sasniegts šis gala galvenais uzdevums, ja, ja tur pasākuma mērķis bija veicināt fizisko aktivitāti, nu, vai patiešām, tā aktivitāte iedzīvotājiem, ikdienas fiziskā aktivitāte ir pamainījusies. Tā kā, lai redzētu, lai varētu pierādīt, ka veiktā programma un visi ieguldītie resursi bija liederīgi un tie ir sasnieguši mērķi. Tai noteikti jābūt arī izpildāmai. Ko jūs vakar runājāt, kāda veida dati ir pieejami, vai būs iespēja iegūt datus, ja viņi nav pieejami kaut kādos sekundāros datu avotos, piemēram, reģistros datubāzēs, kas ir speciāli darbiniekiem, vai būs jāpiesaista no malas kāds, kurš ir papildus apguvis, jo, kaut kādas šīs te prasmes par izvērtēšanu. Pareizie, precīzie pieejamie rezultāti, kas kalpos kā pierādījums jo, programmas efektivitātei. Nu, un mūsdienās, protams, mēs nevaram iztikt arī bez šiem te datu aizsardzības prasībām. It sevišķi ņemot vērā, ka ar veselību saistītie jautājumi, viņi var būt ļoti sensitīvi, un ja mums ir jāapstrādā personas dati, ja, ja kā efektivitātes izvērtēšanai tiek veikts pētījums, jo tad tā ir ētikas komitejas atļauja, kad mēs drīkstam veikt šo pētījumu. Ja, ja mēs ņemam datus no kaut kādas datu bāzes no iestādes, arī jāsaskaņo šī te informācijas iegūšana, tā kā jābūt arī atbilstoši šīm te mūsdienu datu prasībām šim pasākumam noorganizētam.
Nu, lūk, un tad tie seši soļi, kuriem mēs varētu īsi iziet cauri, galvenās tādas lietas, kam būtu jāpievērš uzmanība, un sāksim ar pašu pirmo no tiem, kas ir ieinteresēto pušu apzināšanu un iesaistīšanu. Nu, tas ir angliskais tas termins stakeholder, nu, tā latviski varētu devēt par ieinteresētajām pusēm. Tātad, tie būs visi tie individi, organizācijas, kas ir ieinteresēti gan pašā pasākumā, gan pašā pasākuma efektivitātes izvērtēšanā. Nu, un, kas tie varētu būt? Ja, tad, tas, protams, var variēt no katras pašvaldības un katras šīs te programmas, kas ir tā programma īstenotā. Tā kā to ir jāvērtē individuāli uz vietas, ja, kas ir tieši jūsu situācijā, jūsu pašvaldībā, jūsu programmā, bet te ir dažādi tie piemēri, kas tie varētu būt. Un, protams, kad ļoti iespējams programmas īstenošanā notiek sadarbība gan pašvaldības departamentu vai nodaļu savā starpā, gan tur būs šie te politikas pārstāvji, ja, kur notiek šī te lemšana par to, kas tad būs tās prioritātes pašvaldībā. Gan tie varbūt veselības aprūpes, arī sociālās aprūpes speciālisti, kā arī varbūt no sporta vai kultūras, kas ir iesaistīti iespējams pasākumu īstenošanā, ja iespējams sadarbība programmā ir bijusi ar vietējiem uzņēmējiem, ja sevišķi mazie vidējie uzņēmēji, kur varbūt ir bijusi kaut kāda sadarbība vietējiem zemniekiem, ja, piemēram, lai apgādātu skolu ar dārziņiem un augļiem, ja, kas tiek saražoti turpat pašvaldībā. Tā kā tās ieinteresētās puses varbūt dažādas, ļoti atkarīgas no pasākuma. Un tas pirmais būtu, jā, apzināt, kurš tad bija iesaistīts programmā, no kuriem tad būtu jāiegūst šīs tā viedoklis, un kuriem būtu kaut kāda teikšana un kaut kāda arī izpratne interese par šo te programmu. Un viena no tādām teorijām iesaka šos tempi, kad ir identificēti šie cilvēki vai organizācijas, kas bija iesaistīti. Viena no teorijām iesaka sadalīt tādās kā grupiņās. Un atkarībā no tā, cik lielā mērā šīs individus vai organizācija, cik lielā mērā viņiem ir ietekme uz šo te programmu un programmas efektivitātes izvērtēšanu, un cik ir viņu tā motivācija jeb interese. Un te mēs varam izdalīt atsevišķi četras grupas, tātad pirmie, kuriem ir zema ietekme, ja, uz šiem te procesiem, uz kaut kādiem lēmumiem, tātad viņi nav iesaistīti dažādu lēmumu pieņemšanā, un arī tā viņu interese un motivācija, ja nav augsta, ir zema. Šāda te, šīs te individu organizācijas, tas mērķis te ir nodrošināt, lai tā informācija viņiem ir pieejama. Ja? Ja viņi gribētu atrast informāciju vai par programmu vai par programmas rezultātiem, tad tas ir kaut kur pieejams, tas var būt mājas lapā, kaut kādā skrejlapā vai vidas reklāmā, tā kā, nu, nodrošināt to, ka tā informācija kaut kur ir atrodama. Otra grupiņa, kuriem ir zem ietekme uz procesiem, bet viņi ir ieinteresēti, viņi ir motivēti. Un šādā gadījumā tad padomāt par to komunikācijas veidu, kas var palīdzēt nodrošināt informāciju, jo tie ir ieinteresētie cilvēki vai organizācijas, ja, tad varbūt var izveidot kaut kādas e-pastu grupas vai kaut ko, kur šī te, tātad, lai viņi būtu informēti, lai viņiem šī informācija par to, kas tad notiek, nonāk līdz viņiem. Trešā grupiņa, tie, kuriem ir augsti ietekmes procesiem, jā, tātad viņiem ir kaut kādas iespējas pieņemt lēmumus, jā, par to, vai programma turpinās, piemēram, vai nē. Bet tātad, nu, viņu pašu tā interesa motivācija nav augsta, bet nu, viņi ir svarīgi, jā, viņi svarīgi ir iesaistīt. Nu, tad te ir jādomā, jā, kā tad motivēt, kā uzrunāt un kā aktīvi tiešām aicināt iesaistīties. Tā kā tur tad te var būt dažādi tie motivatori, nu, vai nu tie ir ārējie motivatori, varbūt tas tiešām jau var kaut kur
noteikts noteikumos likumdošanā, ja, kad šai te sadarbībai ir jābūt, ja, un tad tas ir cilvēku pienākums, vai arī, nu, tad tas ir dažreiz kādreiz ar kaut kādu šo te, dažreiz mazākās kopienās, varbūt ir ar tādu personisku saišu veidošanu, uzrunāšanu, sadraudzēšanos, nu, darba ietvaros, tā kā kaut kādā veidā padomāt, kā motivēt, un, un ceturtā grupa augsta ietekme, augsta interese, jā, tātad tur viss ir kārtībā ar motivāciju, un tur tad tikai galvenais ir neaizmirst, jā, ja tiek plānot izvērtēšana, un ir tagad jāuzaicina vai jāapzina un jāuzrunā tie cilvēki, galvenais atcerēties, jā, arī par viņiem, un šo informāciju nodot, lai viņi ir pieejami un iesaistīti varbūt viņus ar kaut kādās diskusijās. Tā kā tas ir viens tāds ieteikums, ko varbūt var izmantot, ja, lai saprastu, kā labāk komunicēt, jo tādas komunikācija, viņa varbūt vairāk tāda, nu, tādā pasīvā, jau informēšanas veidā, viņa varbūt arī vairāk tāda aktīva, kur notiek diskusijas, ja, kāds dialogs. Informēšanai tie veidi ir dažādi, tas var būt kaut kādi masu mediju kanāli, tas var būt mājas lapa, ja, vai vides reklāma, vai kaut kādi plakāti, pat labi, ļoti labi informāciju var nodot caur organizācijām, ja, varbūt tas ir vietējā ambulants, varbūt vietējais sociālais dienests, vai kaut kādas biedrības iedzīvotājiem, ja, tā kā nodot kaut kādu svarīgu informāciju caur organizāciju, tā arī ir labi pieeja. Un tādai iesaistīšanai, aktīvākai komunikācijai, ja, tad dažādi veidi, kā var, nu, mūsdienā droši vien klātienas tikšanās uz kādu brīdi nav aktuālas, bet ļoti cerams, ka beigsies šī tā pandēmija un uzlabosies epidemioloģiskā situācija, tad, protams, tas klātienas efekts ir jūtams un tas ir kaut kas pilnīgi cits, ja, nekā mēs komunicējam šobrīd ar tiešsaisti, bet arī, protams, ir savi plusi tiešsaistes tikšanās formātam un, protams, ir vēl citi veidi, kā var komunicēt e-pasti, telefonu, sarunas un tā tālāk. Tad otrais solis ir jāsaprot, kas tad tā ir par programmu, ja, lai varētu izvērtēt programmas iznākumu, ir jāapraksta pašu programmu, jāveic raksturojums, un tur tiek aprakstīti šīs te veselības veicināšanas vai slimību profilakses pasākuma programmas mērķis, kādi resursi tur ir pieejami, kādas bija veiktās darbības, aktivitātes, un kādi tad ir tie programmas iznākumi. Un, nu, ja no teorijas, ja, mēs runājam par to, ar ko tad atšķirās veselības veicināšana un slimību profilakse, ja, kādreiz ir prieks, ka aizvien vairāk šie termini tiek biežāk lietot, un viņi tiešām ar tādu izpratni tiek lietot, jo ir kādreiz dzirdēts arī par veselības profilaks, bet, nu, veselības profilaks ir kaut kas tāds, no kā mēs noteikti vēlamies izvairīties, vai ne? Jo profilakse nozīmē novērst slimību, novērst attālināt slimības sekas, tātad novērst kaut ko, kas ir slikts, ja, kaut ko, kas var kaitēt veselībai. Un tāpēc, nu, par veselības profilaks, nu, diez vai mēs gribam novērst veselību, ne? Mēs gribam novērst slimību, mēs gribam novērst dažādus riska faktorus, kas var apdraudēt iedzīvotāju veselību. Tā kā profilakses programmām tas mērķis ir, jā, novērst. Vai, nu, tā ir primārā profilaks, ja, mērķēt uz veseliem individiem, tātad, lai viņi arī paliktu veseli, novērst dažādus riska faktorus, vai tā ir sekundāra profilaks, ja, saulēcīgi atklāt slimību, vai terciāra profilaks, tiem cilvēkiem, kuriem jau ir diagnosticēta slimība, tad raudzīties, kas varētu būt tās aktivitātes, ko varētu piedāvāt, lai viņiem pēc iespējas mazāk būtu nelabvēlīgi slimības sekas, attālināt komplikāciju veidus dažādus, ja, slimības smagumu mazināt un tā tālāk. Tā kā, ja mums ir profilakses programma, ja mums tad, jā, mērķi ir jāsaprot, ja, ko tad vēlas mazināt. Ja, piemēram, primāra profilakse, vakcinācija, ja, tad infekciju riska faktors, kas var izraisīt infekcijas, ir baktērijas, vīrusi, nu, un vakcinācija ir viens no aktivitātes veidiem, kā
kā var šo riska faktoru ietekmēt, ja, un līdz ar to mazināt risku saslimt. Nu, šādai programmai, ja, tad mērķis, piemēram, varētu būt nodrošināt vakcinācijas pieejamību, un pēc tam izvērtējot, vai šis ir sasniegts, ja, tad raudzīties, cik ir vakcinācijas aptvera populācijā, piemēram. Savukārt, veselības veicināšanā, tad tas mērķis ir padarīt iedzīvotāju veselīgāku un tādā ziņā, ka mainot viņa zināšanas, attīstot viņa prasmes attiecībā uz veselību, mainot attieksmi. Ja, un līdz ar to tas var būt ar dažādu izglītojošu aktivitāšu palīdzību un arī tādu aktivitāšu, kur tiešām ar šo iedzīvotāju strādā kāds speciālists kopā un māca viņam un attīsta kaut kādas prasmes, ja? Vai nu pareizi pašam vingrot, vai nu zināt, kā rīkoties stresa situācijās un mēģināt saglabāt mieru, ja? Apzinoties pašam, kas ir tās lietas, kas izraisa šo satraukumu, ko es varu darīt, lai viņš tajā brīdī nepārņem mani. Ja? Tā kā strādājot kopā, piedāvājot iespējas attīstīt ja, šīs zināšanas prasmes attieksmi. Nu, līdz ar to, jā, nu, piemēram, ja ir jāizvērtē šāda programma, ja, tad ja mērķis bija, piemēram, senioriem veicināt fizisko aktivitāti, lai stiprinātu viņu līdzsvaru izjūtu, tad pēc tam šādai programmai izvērtējot, ja, var novērtēt, cik tad viņi ir zinoši par to, kuras aktivitātes fiziskās ir jāveic un otrs, jau tāds tālāks izvērtējums būtu, ja, vai viņi pat tiešām to arī māk, un vai viņi to tiešām dara arī pēc programmas beigām, ja, vai tam ir tāds paliekošs efekts. Tā kā, jā, jāsaprot, ir, jā, kas tā ir pa programmu, kas ir jāizvērtē, un vai tā bija tā kā mērķēt uz veicināšanu veselības vai slimību profilaksi. Un tālāk tad programmu apraksta pēc posmiem, sākot no tā, kas ir ielikts iekšā programmā, kādi bija tie ieguldījumi, ja, kas ir personāls, kas strādā uz programmas vai pasākumu īstenošanu, cik bija nauda, cik bija finansējums piešķirts, kāda veidā aprīkojums ir izmantots, telpas, ja, tātad viss, kas ir ieguldīts iekšā kādi resursi. Nākamais ir aktivitātes īstenotās, ja, pakalpojumi, pasākumi, produkti, kas nonāk līdz programmas mērķa grupai. Un tad ir, pirmais ir tas iznākums, kas ir tie indikatori, kas parāda, vai tas plānotais ir noticis. Ja, ja tur bija paredzēts lekcija, tad cik lekcijas notika, cik semināri notika, tika īstenot, ja, vai kaut kādas nometnes dalībniekiem. Tā kā kaut kas tāds, pēc kā var izmērīt, kas ir noticies šīs programmas ietvaros, bet tas, kas attiecas tieši uz efektivitātes izvērtēšanu, mums vairāk interesē, tad tas nākamais, kas ir rezultāti, ja? Jo tas neattieksies tā kā uz to pašu programmas procesu, ja? Vai tur bija vadītas nodarbības vai lekcijas, bet neatkarīgi varbūt no tā veida, vai tā programma sasniedz to mērķi, vienalga, vai tā bija lekcija, vai nodarbība, vai nometne, vai kāds cits pasākums, vai ar šī pasākuma palīdzību, tad mēs sasniedzām to mērķi, vai pēc tam, ja mērķis bija uzlabot zināšanas, vai tiešām pēc tam tās zināšanas ir uzlabojušās, vai tas cilvēks vairāk zina par veselību, ja? Vai ja mērķis bija mainīt viņa prasmes, nu, pēc tam, vai tiešām viņš tās prasmes prot arī pēc programmas, un zina, kā to darīt un to dara. Un savukārt tāds jau pavisam tāls izvērtējums ir uz ietekmi, un tas jau būtu tādā populācijas līmenī ar šiem te rādītājiem vai programma ir īstenojot programmu vai ir novērojums arī izmaiņas kaut kādos populāciju veselības rādītājos, ja, bet nu, tas tādā ļoti jau ilgākā periodā varētu būt vairāku gadu griezumā. Nu, mēs jā, tā kā šeit par efektivitātes izvērtēšanu par tiem rezultātiem runājam un par programmas vai pasākumu rezultātiem. Mēs viņus varam klasificēt pēc tā, vai tie ir tādi tūlītējie rezultāti, tātad īstermiņa. Piemēram, ja uzreiz pēc pasākuma, ja, ja tā bija lekcija, pēc tam pēc pasākuma, kad tiek anketēti dalībnieki, tad noskaidrot. Ja, vai viņi uzzināja kaut ko jaunu, ja, vai
kaut kādi ieguvumi bija, kas bija tās jaunās lietas, kas tika apgūtas. Tas varētu būt uzreiz pēc pasākuma, piemēram, ja, anketēšana vai kaut kāda atgriezeniskā saites iegūšana. Vidēja termiņa, tad nu, šeit tad ir svarīgi, lai būtu iespēja tos cilvēkus, kur apmeklēja pasākumu, viņus pēc tam būtu iespēja atkal uzmeklēt vai kaut kādā veidā uzrunāt. Ja? Jo tur ir, piemēram, viņu kontakti, e-pasta adrese, ja? Tad var aizsūtīt e-pastu, vai, nu, ja viņi ir piekrituši, ja, var, nezinu, aptauju veikt mājvietā, ja viņi ir devuši šādu akceptu vai, vai telefonu numurs ir atstāts un iespējams piezvanīt. Tad, nu, piemēram, 6 mēnešu pēc pasākumu sazināties, sakontaktēties un noskaidrot, vai pēc šīs pasākuma apmeklēšanas vai pēc programmas iziešanas, vai viņi novēro izmaiņas savā uzvedībā, vai tas ir kaut ko mainījis, vai viņi joprojām to atceras, ievēro un dara. Un tas ilgtermiņa, ja, tas jau ir ilgā laika periodā pēc programmas, un te iespējams jau pat, ja ir tādi dati pieejami, var mērīt šos rādītā izmaiņas populācijas līmenī. Ja, vakardien jums lekcijā bija par arī dažādu veidu indikatoriem no sekundāriem datiem, kur ir pieejami ja, kaut kādi reģistra dati vai databāzes, kur varētu redzēt, vai tad ilgākā laika periodā tiešām jau tur nezinu, ja mērķis bija paaugstināt vakcināciju, vai tad mazinās slimības rādītāji incidents, nu, jaunie slimības gadījumi, tātad vai izdodās novērst, jā, piemēram, jaunas saslimšanas gadījumus. Un, nu, daži piemēri, bet, protams, tie piemēri var būt daudz un dažādi, jā, mērīšanai tātad izmanto dažādus indikatorus, un, jā, tie var būt, jā, vai nu šie primārie dati, kas tiek iegūti patiešo no respondenta, Ja, tā var būt aptauja, kaut kādi mērījumi vai no anketu palīdzību, vai ir kaut kādu instrumentu palīdzību, ja, jo ir jāizvērtē vai ir mainījies ķermeņa masas indeks, ja, var doties pie ja, respondentiem uz mājām ar svariem, ar mērlentām un izmērīt. Ja. Bet nu, svarīgi, lai, jā, lai ir kaut kāds tas atskaites punkts, tā tad, vai tas rādītājs ir mainījies. Nu, piemēram, ja pasākuma mērķis bija veicināt fizisku aktivitāti, ja, paskatīties, kā ir mainījies bērnu īpatsvars, kuri pēc programmas apgūšanas nodarbojas fiziskām aktivitātēm vismaz šīs te 60 minūtes dienā, kas ir pēc Pasaules veselības organizācijas rekomendācijām, ja, cik būtu jābūt aktivitātei bērnam dienā, tas ieteiktais. Nu, protams, tad ir skaidrs, ka jābūt arī ir tā informācija, cik tad viņiem bija aktīvi pirms programmas, ja, tāpēc, ko jums vakar rādīja par šo te populācijas analīzi sākumā, ja, tāpēc es varīgi saprast sākumā, kāda tā populācija ir, ko viņi dara, kāda viņi uzvedās, kāda ir viņu rādītāji, lai pēc programmas jau varētu redzēt, vai šis rādītājs mainījās. Nu, vai, piemēram, aerobā slodzes izturības pieaugums pasākumu dalībniekiem. Vai emocionālās labklājības veicināšanai, ja, piemēram, vai samazinās īpatsvars individiem, kuriem ir sūdzības par psihiskās veselības traucējumiem. Vai, ja tā ir programma, kas tika īstenot skolās, piemēram, vai pēc šīs programmas ieviešanas ir novērojams, kad skolas apmeklējums ir labāks bērniem, piemēram, no riska ģimenēm, jo, kur iepriekš ir mazāk bijusi tendence, ka biežāk skolā nav nekā ir, ja, piemēram, izvērtēt, kāds bija apmeklējums pirms un pēc programmas, vai veselīgas ēšanas paradumu veicināšanai, ja, vai ir atkal pēc šiem te ieteikumiem, vai pēc programmas apgūšanas ir, cik liela daļa no programmas dalībniekiem tad tiešām lieto šīs 5 porcijas dārzeņa augļu dienā, vai ir mainījies ķermeņa masas indeks. Tā kā, jā, tiem rezultātiem ir jāizvēlās tie indikātori, lai tas būtu izmērāms, ja jums vajag kaut kādu atskaites punktu, lai parādītu, ka izmaiņas ir notikušas. Tāpēc ir svarīga tā indikātora izvēle, un to tiešām jau vēlams pašā sākumā jau nodefinēt un izvēlēties. Tā kā tajā plānošanas etapā, kad izvērtēšana tiek plānota, par pašu izvērtēšanu, protams, ir jāsāk domāt, jau no paša programmas sākuma brīža, nu, lai gan, protams, par rezultātiem
mēs varam iegūt informāciju, nu, reāli tas darbs tad notiek pēc tam, kad pasākums jau ir noticis, jā, vai programma, bet par to, kā tas tiks īstenots, par to gan jau ir jāsāk jau sākumā jādomā. Kaut vai, piemēram, ja ir plānota šīta programmas izvērtēšana tiešām ar tādiem nopietnu pieeju ar pētījumu veikšanu, jā, tad tur jau ir sākotnē jau jādomā par šo tā atlases izveidu, par metodēm, nu, tur iespējams ir tad jāparedz, ka tas ir kāds speciālists, kas būs jāalgo, jā, kurš ir mācījies un zina visas šīs metodes un var palīdzēt metodoloģiski šo te izvērtēšanu saplānot un īstenot. Tāpēc, jā, tas jau pašā sākumā par to ir jāizdomā, jā, un arī šobrīd īstenībā, kad notiek šī te, tiek plānotas reformas un notiek pašvaldībās attīstības plānu rakstīšana, tas arī īstenībā ir ļoti labs tāds moments, kurā padomāt par to, kas tad tiks attīstības plānā par veselības saistītiem jautājumiem likt iekšā, ja, un vai tur nav jāparedz arī kādu programmu, un iespējams arī šīs te programmas jau tāda izvērtēšana. Jā, kas ir tās lietas, tātad ir jāpadomā, vai tā ir jau tāda esoša, jau izvērtēta jau programma, kas ir jau aprobēta, varbūt citās valstīs, ja, ir pilnīgi skaidrs, kādi tad viņai ir tie plānotie sasniedzamie rezultāti, vai arī tas ir kaut kas pilnīgi jauns inovatīvs, ja, kur ir jāmeklē tad jaunas metodes, jo iepriekš tādas nav bijušas, kā to programmu izvērtēt, ja, ja tā ir kaut kāda jau esoša, tad iespējams ir jau skaidra kaut kāda metodoloģija, kas tad ir nepieciešams, lai izvērtē. Kādi būs ieguvumi, ja, nu, tā nodarība, kam to efektivitāte, programmas rezultāte, efektivitāte, kam viņu varēs rādīt, kam tā interesēs, kur viņi noderēs, kāds ir mērķis pašai izvērtēšanai, kas ir mērķa grupa, pasākums, ja, vai veicinošu veselību profilakses, kā to mērķi mēs varētu izmērīt, kādiem indikatoriem, kādiem atskaites punktiem, un attiecīgi, kādas ir pašu programmas vadītāja ieceres attiecībā uz efektivitātes izvērtēšanu, jo, nu, piemēram, ja tur tiek iesaistīts kaut kāds speciālists no malas, ja, tad ļoti svarīgi, lai pašiem pasūtītājiem, kam ir nepieciešams programma izvērtēt, ir skaidra vīzija mērķis, kāpēc tad tā izvērtēšana jāveic attiecīgi, lai tad var tās metodes veidot atbilstošīm vajadzībām. Trešais solis veids izvēlēties efektivitātes izvērtēšanas pētījuma veidu, ja, un metodes. Ja. Te tad nāk jau, kā jau es minēju, tās specifiskās zināšanas par pētniecības metodoloģiju, jo nu, pēc literatūras vislabāk mēs varam kaut ko pierādīt, nu, mūsu mērķis ir pierādīt tātad, kad tika sasniegts rezultāts un bija izmaiņas, vislabāk mēs to varam pierādīt eksperimentālā pētījumā, ja? Bet, nu, ko tad nozīmē eksperimentāls pētījums? Tas nozīmē, ka mums ir jābūt salīdzinošām grupām, tas nozīmē, ka mums būs kaut kāda daļa grupu vai individu, kas piedalīsies pasākumā, otra grupa, kas nē, ja? Un mēs sekosim līdzi viņu rādītājiem, izmaiņām, tas būtu tas zelta standarts, jā, bet, nu, tas principā, tas tad ir pētījuma veikšana, kas paģēra tālāk jau ētikas komitejas atļaujas, jā, par to, ka drīkst šo pētījumu veikt uz cilvēkiem, jā, jo tas nav tāds eksperiments kā kliniskā medicīnā, jā, kur vieniem dod zāles otriem, ne, bet sabiedrības veselībā tie eksperimentālie pētījumi ir populācijā, jā, kur vairāk, piemēram, jā, tiek eksperimentēt ar cilvēku grupām. Piemēram, vienā skolā ieviešu antibulinga, antiņirgāšanās programma citās skolās ne, ja, paiet kaut kādi mēneši vai pat vairāki gadi, un tad tiek izvērtēts, kā atšķiras šie rādītāji, tur, kur bija un kur nebija programma. Ja. Tas dod to labāko pierādījumu, pierādīt, ka tiešām lielākas izmaiņas ir tur, kur programma bija ieviesta. Tad vēl, nu jā,
Tātad eksperimentā arī ir tā, ka šie te dalībnieki tiek sadalīti grupās pēc pilnīgi loterijas principa, pēc nejaušības principa, ja, tad, piemēram, tās skolas, kuras piedalīsies, nav tā, ka mēs izvēlamies, ja tur centru skola piedalīsies reģionu, ne, bet mums ir jāsamet, nezinu, cepurē lapiņas ar visām skolām, un tad mēs izvelkam pēc nejaušības principa, kuri tad būs tie, kuriem būs un kuriem nebūs, ja, lai nodrošinātu. Nav nekādi iepriekšēji nosacījumi. Kvāzi eksperimentāls pētījums ir tāds, kur arī tiek veiktas intervences, tikai šis sadalījums pa grupām salīdzināmām nav pēc šī nejaušības principa. Ja? Tātad tur ir kaut kādi kritēriji, kurus nosaka nu, tas pētījuma veicējs ja? Pēc kaut kāda savu izdevīguma vai kaut kādiem apstākļiem. Nu, un trešais ir novērojumi, jeb apraksta pētījumi, kas varētu, piemēram, ja, tās pašas aptaujas. Ja aptaujā iedzīvotājs iegūst viņu atbildes, ir iespējams pēc tam aprēķināt kaut kādus indikātorus. Ja. Nu, tas nozīmē, jā, visi piedalījās programmā, visiem arī paprasa, kas tad ir tas, ko viņi novēroja pēc programmas apmeklējuma. Jā, mēs varam tad arī redzēt varbūt izmaiņas pirms pēc, bet nu, ja mums nav šīs salīdzinošās grupas, atkal no tāda metodoloģiskā viedokļa, tas mums nedod to iespēju pierādīt, ja, ka tieši šī te, programma bija tā, kas izmainīja ja, to viņu uzvedību, piemēram. Jo ļoti iespējams jau, kad viens ir tas, ka... Ir diezgan grūti izvērtēt ja, tieši atsevišķi, cik liels efekts uz šo veselības paradumu izmaiņu bija tieši programmā, jo ļoti iespējams ir vēl kaut kādas citas blakus lietas, kas nav saistītas programmu, kas arī var izmainīt veselības paradumus. Ja, nu šobrīd pandēmija, ja, nu tas ļoti pamaina tos ikdienas paradumus cilvēkiem, tā kā, nu... Tie pētniecībā tos sauc par jaucēju faktoriem, tādi citi faktori, blakus faktori, kas var izmainīt šo rezultātu. Varbūt paralēli programmai ir kaut kāda medijos kampaņa par veselību, ja, valsts līmenī. Varbūt tas ir devis lielu efektu uz to paradumu maiņu. Nu, tāpēc tādā novērojuma pētījumā šo ir grūtāk. Tā kā atsijāt šo faktoru ietekmi eksperimentā, tur ir metodas, kā var šo te mēģināt atsijāt un izvērtēt tieši pašu pasākumu ietekmi rezultātu. Nu tā, bet jā, tas ir tādas lietas, ko nu, metodoloģija, ko mācās cilvēki, kas nodarbojās ar pētījumiem, to droši vien nu, apgūst vairāk gadu garumā un arī praksē, bet nu, tad tādai pamat idejai, ja, kad ar ko tad atšķirās tāds eksperiments no šiem novērojumiem vai apraksta pētījumiem. Nu, te ir piemēriņš no viena pētījuma par veselības veicināšanu, kas bija kvāzi eksperimentāls pētījums Ķīnas senioru populācijā. Tātad šajā pētījumā senioriem tika piedāvāti dažādi veselību veicinoši pasākumi par dažādām veselības tēmām. Gan uz fizisko aktivitāti vērsti, gan mutes dobuma higiēna, stresa jautājumi, diēta. Ja, tur bija kopumā 8 tēmas, kur viņiem bija nodarbības, lekcijas nodarbības par šīm tēmām 24 nedēļu garumā, 2 reizes nedēļā. Un kas tad bija tās salīdzināmās grupas? Tad pirmā grupa, kur piedalījās 4 ciemi, 4 kopienas, tur šos veselības veicināšanas aktivitātes īstenoja, kā vadīja mazinību beidzamo gadu studenti. Savukārt otrā grupā salīdzināmajā, kur bija tie 2 ciemi, tur šīs aktivitātes īstenoja tādu savstarpēju atbalstu ietvaros, tātad tas bija no kopienas vidus, ja, no senioru vidus, kādi, kuriem ir lielāka pieredze, kur ir aktīvi, viņi paši ja, tad īstenoja šīs te aktivitātes. Nu, un pēc tajiem pasākumiem tika izvērtēti rādītāji abās grupās, un te var redzēt, ka tie rādītāji ja, bija tiešām uz tādiem validētiem instrumentiem, ja, piemēram, tur ir specifiski izstrādāta geriatrijas veselības veicināšanas skala, ja,
ja, kur tad var abām grupām pēc šīm te kritērijiem izvērtēt, kas ir mainījies viņu veselībā, tad arī specifiska skala depresijas rādītāja mērīšanai tika noteikta glikozes līmeņa izmaiņas, asinsspiediena izmaiņas, vidukļa apkārtmērs, ja, tā kā tiešām tādi kaut kādi mērījumi ar dažādu veidu instrumentiem. Un tas, ko novēroju, kad abās grupās bija uzlabojumi šajos rādītājos, ar veselību saistītajos rādītājos, bet nu, tā otrā grupa, kur īstenībā bija šī tā kopienas ietvaros līdz cilvēku, tās programmas, tur pat šie rādītāji uzlabojumi bija labāki. Nu, tā kā pierādot to, ka ļoti labi šādas tēmas ar veselības tēmām saistītas aktivitātes var īstenot arī no kopienas vidus, ja, tādi līdzcilvēku programmas, tātad peer-to-peer, tas būtu angliskais, ja, vienaudži, ja, kad viņas īstenībā ar ļoti labi sasniedz to efektu, un šeit pat rādītāji bija labāki. Nu tā, tas tāds piemērs, nu, tad eksperiments, jā, tur ir gan ilgs laika periods, gan tur ir dažādi veidi instrumenti, izmantoti mērījumiem, gan tur ir liels dalībnieku skaits, tā kā, nu, lai veiktu šādu pētījumu, jo tas prasa pietiekami daudz laika resursu, finanšu resursu, jā, un arī, nu, tādus cilvēku, kurš prot pētījumus veikt. Tā kā tas būtu tas eksperimentālais pētījums, bet šie tā novērojumi pētījumi, ja, kur nav tās salīdzinošās grupas, nav eksperimenti, ja, vakar jums bija par kvantitatīviem, kvalitatīviem pētījumiem, tad ievākt informāciju vai nu skaitliskā veidā, vai nu teksta veidā, intervijas, fokus grupas un tā tālāk. Nu, piemēram, kvantitatīvam pētījumam, piemērs arī, kur ir eksperimentāls pētījums veikts vienai grupai, tiek nozīmēts fiziskās aktivitātes intervences, otrai nē. Lai izvērtētu tās izmaiņas, aktivitātē abas grupas mēra ar validētu aptaujas anketu, ja, un salīdzina atšķirības. Nu, vai kvalitatīvam pētījumam piemērs intervēt 8 dalībniekus, kuri ir piedalījušies veselības veicināšanas programmā svara samazināšanai. Ja? Un kvalitatīvie pētījumi, kur ar cilvēkiem runā, padziļināts, strukturēts vai daļai strukturēts intervijas, tur vairāk jā, var iegūt to padziļināto izpratni par fenomenu, var iegūt to individuālo cilvēku pieredzi, kas īstenībā dažreiz veselības veicināšanas kontekstā ir ļoti svarīgi, ja? Jo programmai ir arī jāatbilst cilvēku vaidzībām un vērtībām, ja? Jo ja viņa neatbildīs cilvēku vietējās kopienas vaidzībām, vērtībām, viņa ar, nu, nebūs efektīva. Tā kā dažreiz ir tiešām ļoti svarīgi arī tiešām parunāt ar tiem vietējiem kopienas iedzīvotājiem, kas ir tā mērķa grupa, un saprast, kas ir viņu vaidzības, kas ir viņu vērtības. Vai viņi piedalīsies šajā programmā, ja, vai ir kaut kāda aizspriedumi, kāpēc viņi tā kā nē, būs, piemēram, psihologa konsultācijas, nē, viņi neies, jo ko padomās citi, ja, ka es eju tā kā, jā, tas var atkal dot tādu padziļinātāku ieskatu. Tad mums ceturtais solis pierādījumi, un pierādījumi, ja, tad pētījumā, principā, ir mūsu pieejamais faktu vai informācijas daudzums, kas norāda uz to, ka mūsu apgalvojums ir patiesi. Tātad mēs apgalvojam, ka šī programma uzlabos ķermeņa masas indeksa rādītājus, ja, samazinās svaru cilvēkiem, kā mēs to varam pierādīt. Ja? Mēs, nu, tas, ja cilvēki teiks, jā, es piedalījos, man patika, bija forši, nu jā, forši, ka bija forši pasākums, kur forši pavadīja laiku, bet vai tas pasākums tiešām sasniedz to mērķi, vai tiešām tad pēc tam uzlabojās šie te ķermeņa masas rādītāji. Jā, un tad tie pētījumi, tie datu vākšana, tas ir tas pierādījums, jā, kas tad palīdz pierādīt, jā, kad patiešām tas programmas mērķis tika sasniegts, jā, nevis tikai bija forši, labi novērtēts, jā, tā varbūt aktivitātes, kur tiešām cilvēki, nu, tas arī ir labs, blakus iegūmums, jā, labi pavadīts laiks, tas uzlabo emocionālo tādu labsajūtu, bet, nu, te jau mērķis ir saprast, jā, vai tieši tas specifiskais uzstādījums vai mērķis tika sasniegt.
Nu jā, tā kā tas, nu, lai citi nevarētu apšaubīt to mūsu pasākumu vai programmu, ja, tad tie pierādījumi ir nepieciešami. Ja, lai novērstu kādas skepses, šaubas, tad liekam galdā, re, kur ir dati, re, kur ir pierādījumi, pētījums, ja, vai kādi indikatori. Un tā tad viss tas ieguldītais darbiņš, resursi, tas bija tā, nu, mērķa vērts un viss ir pareizi izpildīts. Pie šo te pierādījumu, pie datu iegūšanas, tā tad ir svarīgi nu, saprast, kas ir tie pareizie indikātori, kas vislabāk palīdzēs atspoguļot programmas mērķi, jo, nu, attiecīgi, tad pēc tam jau ir arī jāpadomā, kur iegūt datus, lai šos indikātorus aprēķinātu. Tātad vai no tos datus, ja mums nav nekādu sekundāru datu avotu, ja mēs viņus vāksim pat tiešo no respondentiem, un tad ir jāizvēlas, kādā veidā viņi tiks ievākti tie mērījumi, vai no mums ir jau pieejami kaut kādi dati, anketas, datubāzes reģistri. Ja. Datu kvalitāte, jo nu, varbūt ir kaut kāda datubāze vai reģistrs, bet viņi nav pilnīgi aizpildīti. Ja? Tas tad arī jāņem vērā, kā jāizvērtē, cik tad tas datu avots ir kvalitatīvs un kvantitāte, ja? Sevišķi attiecībā uz kvantitatīvajiem pētījumiem, kur vakardien jums arī rādīja, piemēram, lai zinātu, cik tad pētījumā vajag iekļaut cilvēkus, lai tās atbildes būtu tādas vispārināmas uz kopējo populāciju, ja tad ir jābūt pietiekami lielai atlasei. Tā kā arī par to, cik tad daudz vajadzēs tos respondents. Nu, un loģistika attiecībā uz to, vai šie dati būs pieejami tīri fiziski, ja, vai viņi nav kaut kur neaizsviedzamā vietā, nevienam nepieejami, un kā viņi ir aizsargāti ar datu aizsardzības, prasībām. Tātad, ja ir jau zināms, plānojot izvērtēšanu, kur tos datus vajadzēs iegūt, tad laicīgi jau padomāt un sākt šo te datu iegūšanu, ja, jo iespējams, ja tas ir no kaut kādas institūcijas, no iestādes kādas, tie dati būs nepieciešami, ir laicīgi jāsāk jau sarakstē, ja, varbūt būs nepieciešams kaut kādas veidlapas, ja, un saskaņot, ka šie dati tiks izmantoti. Tā kā, nu, tas varētu attiekties uz to datu loģistiku. Nu tā, tā kā tās ētikas un datu aizsardzības prasības un tie ētiskie principi pilnīgi noteikti attiecās uz eksperimentālajiem pētījumiem, ja, jo tur nu, tā ir tāda intervence, tā ir iejaukšanās. Un tur ir šī te autonomija, pašnoteikšanās, šis princips, kas nosaka, ka jebkura cilvēka dalība pētījumā ir brīvprātīga un cilvēks pats ir lemt spējīgs par sevi, ja viņš nekādā veidā nav atkarīgs no citiem. Laba darīšanas un nekaitēšanas princips, vienmēr izvērtējot pasākuma vai intervences potenciālos riskus un ieguvumus. Tātad ieguvumiem ir jābūt lielākiem, jo nu, pat ja ar veselību veicinošiem pasākumiem mēs ļoti reti, kad kaut kā tā iejaucamies indivīdu, piemēram, organismā kāds ir medicīnā, bet tik un tā arī šeit ir kaut kādi riski, tāpēc pirms pasākuma plānošanas ir vērts palasīt par šo programmu iepriekšējo efektivitātes novērtējumu. Nu, te tāds piemērs, kur bija viena publikācija par kampaņu, kur aicināja pievērst uzmanību aptaukošanās problēmai un tātad tur bija reklāma par šo te lieko svaru, par to, kā tas negatīvi ietekmē veselību. Un arī bija iedzīvotājiem dažāda veida aktivitātes piedāvātas, gan konsultācijas, gan dažāda veida diētas, grupas, kur viņi var iet kopā, ja, mācīties šo veselīgo ēšanu un tā tālāk. Ļoti plaša programma. Bet tie riski, ja, kas tika aprakstīti publikācijā, ja mēs runājam par ķermeņu masu un aptaukošanos, tas ir kaut kas ārēji pamanāms. Ja? Mēs redzam, mēs skatoties uz cilvēku, ja mēs viņus tiekamies viņiem klātienē, mēs redzam, kā viņš izskatās. Nu, un tas ķermeņu masa ir tas, ko mēs varam redzēt no malas. Un noteikti ir jāraugās, lai nekādā veidā programmas neradītu kaut kādu stigmatizāciju populācijā, jo, nu, liekot priekšā šo te veselīgo, ja, veiksmīgo tēlu,
cilvēks tā kā redz, jā, apzinās, varbūt arī kopienā sāk par to, kad rekā forši ir būt tādam veselīgam, un kāds no kopienas cilvēkiem apzinas, jā, man ir šī problēma, man ir tas liekais svars, viņš gribētu kaut ko darīt, bet, nu, nesanāk, jā, ir grūti, ir jāstrādā divos darbos, kāds tur vēl laiks, ja tur, piemēram, domāt par to, nezinu, veselīgo vakariņu pagatavošanu. Nu, situācijas varbūt dažādas vai, nu, kādam pietrūkst iespējas mainīt šo paradumu, ko nu, viņš ir apzinājies, varbūt, ka vajadzētu. Nu, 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 tas risks, jā, risks ir, lai nekādā veidā nebūtu tāda cilvēka, kas beigās paliek, nu, ar tādu vēl tādu sliktāku pašvērtējumu, ka redz, kā es nevaru to izdarīt. Tas ir parādīts, ka tas ir tik svarīgi un tik forši, bet es nespēju, nu, tātad es esmu neveiksminīgs, jā. Ļoti uzmanīgi, jā, ar šādiem riskiem. Kad nekādā veidā, ja, lai neradītu kāds no programmas mērķiem, neradītu kaut kādu veidu sliktas sajūtas, ja, tie tādi riska momenti, bet nu, par to arī, protams, katra programma tiek izvērtēta, un arī tā programma, par kuru stāstīgs bija Austrālijā, viņa, protams, kopumā bija laba un labi novērtēta un efektīva, bet... Nu, tādi, lai padomātu par tiem riskiem, ja, nekādā veidā nekaitēt. Tā kā tas ir tāda vēl viena lieta, par ko padomāt. Nu, un piektais solis, datu analīze un rezultāti interpretācija. Jā, kvantitatīvie dati, ja, tātad mēs analizējam, izmantojot dažādas indikātors, kvalitatīvi ievāktiem datiem ir teksta analīze un kopēja tēma veidošana, Ja nav iepriekšējas pieredzes datu analīzē, ja, vai nav programmas ietvaros nolgot tādu cilvēku, un būtu šīs atbilstošās prasmes, tad noteikti vēlams ir mēģināt piesaistīt kādu no malas, ja, kas varētu palīdzēt tad izvēlēties tos atbilstošos indikātorus un kaut kādas programmas pārzina, ja, kā šos datus analizēt kā pie datu apstrādes. Tad, kad jau ir dati apstrādāti, ja, dati, tas ir kaut kas jēls, jēl formāts, pēc tam mēs iegūstam informāciju, mēs iegūstam rezultātus, un tālāk jau tas svarīgais ir, kā mēs tos rezultātus interpretējam. Un te ir daži ieteikumi, ja, kad ir iegūt šie rezultāti, ja, tad paskatīties uz tiem un pārināt citiem, kā viņus varētu interpretēt, kas varētu ietekmēt tos rezultātus, vai bija kaut kāda blakus faktori, ja, kas varēja ietekmēt šo mūsu programmas rezultātu. Ja, tas varētu būt pārdomājot kaut kādas alternatīvas skaidrojumus. Izsvērt, vai bija kaut kādi ierobežojumi trūkumi, ja, varbūt bija kaut kur nepilnīgi dati, varbūt kaut kas nebija īsti labi atlases procesā. Ļoti svarīgi no pētniecības viedokļa ir noteikti arī godprātīgi, objektīvi šos visus šķēršļus nu, ziņot. Ja, nevis slēpt kaut kur, ja, ka kaut kas tur nesanāca, bet nu, tad objektīvi tos pieminēt un arī pateikt, kā tas varētu ietekmēt rezultātu. Tad salīdzināt šīs programmas rezultātus ar citu programmu rezultātiem un mēģināt saprast, ja bija līdzīgi, kāpēc līdzīgi vai atšķirīgi, kāpēc atšķirīgi. Var salīdzināt rezultātu, izmantojot vēl citas alternatīvas datu ievākšanas metodas, lai pārliecinātos, ka patiešām tā metode ir objektīva un vai tie saskan ar sākotnējiem rezultātiem pārbaudīt. Nu, un pēdējais ir ziņojums, tātad ziņot par šiem te veiktajiem mērījumiem, veikto efektivitātes izvērtēšanu, aprakstīt to un tāda struktūra, aptuvena struktūra, kas būtu jāiekļauj efektivitātes izvērtēšanas ziņojumā. Ja, tātad kopsavilkums par visu veikto izvērtēšanu, programmas raksturojums, kādēļ bija nepieciešama izvērtēšana, pamatojums arī, kas bija šīs visas ieinteresētās puses, viņu raksturojums un kā viņas tika iesaistītas. Tad noteikti ir jāapraksta, kāda veida metodes bija izmantotas, jo tam ir jābūt skaidri redzamam, kurš no pētījuma veidiem, kā tika atlasīti respondenti, kuri indikātori ir mērīti ar kādiem instrumentiem. Jāapraksta iegūtie rezultāti. Diskusijas daļa, tā ir tā daļa, ja, kur savas programmas rezultātus salīdzina ar citām programmām, tas, kas bija iepriekšējā slaidā. Salīdzināt citām programmām, padomāt un
interpretāciju, kāpēc sanāca tādi rezultāti. Tā kā ar to saprot šo diskusijas daļu nu, un kaut kādas šīs rekomendācijas turpmākai darbībai, jā, vai programmu turpināt, vai nē. Vai to ieteikt citiem, vai nē, vai varbūt ir kaut kādi ieteikumi, ko vajadzētu pamainīt, kas ir iegūti no izvērtēšanas rezultātiem. Te ir divi piemēri, kur divas datubāzes, kur principā ir jau apkopojuši pētnieki dažādu veidu pētījumus par veselības veicināšanu sunīm profilaks programmām. Tās ir datubāzes, ja, kur var, tad, ja jūs plānojat kaut kādu programmu, jūs varat smelties idejas vai arī smelties informāciju, tad vai šī programma ir ar pierādījumu, ka viņa ir efektīva. Tā kā te ir apkopots jau citu programmu šīs te efektivitātes izvērtēšanas. Nu, es parādīšu, viņu pāriešu uz šo te mājaslapu, lai īsumā parādītu, kā tas izskatās. Ja, nu, piemēram, šī datubāze, kur ir šo te veselību veicinošo slimību profilaks programmu izvērtējumi, pētījumi. Te jūs varat pēc tēmām ja, redzēt dažādu veidu tēmas, gan psihiskā veselība, gan kroniskās neinfekcijas slimības, infekcijas slimības, ja, nu, piemēram, pusaudžu veselība. Ja mani interesē pusaudžu veselība, te ir dažādi izvērtējuma apkopojumi, kuras no programmām ir bijušas efektīvas. Un viņas tie izvērtējumi šeit ir balstīti nevis uz vienu pētījumu, bet uz daudziem. Tādā veidā, tad dodot pierādījumus, kuras no programmām strādā. Tā. Piemēram, ja, par astmas, par programmu, kas ir balstīta skolas vidē, ja, astmas mazināšanai, tātad palīdzēt atpazīt un organizēt skolēniem, palīdzēt menedžēt šos tajā astmas simptomus, pareizi lietot inhalatorus un tā tālāk, tad ir apkopoti šie te pētījumi, un te var atrast, kuras no tām programmām strādā, kuras ir ar pierādījumiem kā efektīvas un kuras nē. Vai arī par aptaukošanās prevenciju. Un jūs varat redzēt, ja, te pie katras no programmām, viņas atverot ir sīkāk aprakstīts, bet principā te jau pašā apakšā ir dots tas gala slēdziens, vai ir nu, pietiekami pierādījumi, ka, piemēram, tādas skolās balstītas astmas menedžēšanas programmas ir efektīvas vai nē. Šeit, jā, ir pietiekami pierādījumi. Par šo te aptaukošanās profilaksi un kontroli, izmantojot dažādas digitālās veselības intervences, jā, ir ieteicams, ir pietiekami pierādījumi. Nu, viņi varbūt nav tādi ļoti spēcīgi, bet ir pietiekami pierādījumi, ka šāda veida intervences, ja kur, piemēram, ir kaut kādas aplikācijas vai atgādinājumi cilvēkiem par svaru kontroli, ka viņas var būt efektīvas. Tā kā te tiešām tad, šīs datubāzes varu rekomendēt plānojot, veicot plānošanu citām programmām, ja ir šīs divas saites pieejamas. Un noslēgumā vēl pāris vārdi par programmu ilgtspēju. Tātad, nu, viens ir, programma ir paredzēts kaut kādu periodu, bet nu, ļoti vēlams jau raudzīties, kas notiek pēc tam. Un, lai varētu palīdzēt nodrošināt šo te ilgtspēju, efektivitātes izvērtēšana viens no tādiem stūrakmeņiem, ja, jo tad ir pierādījums, ka viņi ir efektīvi un viņi ir vērts turpināt, ja. Tas būtu tāds ļoti vienkāršs arguments. Kas ir tie sekmējošie faktori, kas var palīdzēt nodrošināt ilgtspēju, ja, tātad, kas ir parādījies pētījumos, apkopojot vairākas programmas un to rezultātus, tad organizāciju kapacitāte, tātad īpaši attiecībā uz cilvēku resursiem, tātad, ja ir
šie cilvēki, kas ir apmācīti veselības jomā, tad tas ir kā spēcīgs faktors, lai to programmu varētu īstenot. Tad ir šī te sadarbība, starpsektora sadarbība un partnerība. Jā, tad arī ļoti svarīgi iesaistīt mērķa grupas iedzīvotājus, jā, kas arī pozitīvi atsaucas programmu ilgtspēju. Stratēģiskā plānošana, kas nozīmē, jā, ka domājot par to, kas notiks, kad programma beigsies, vai mums jau ir kaut kādas opcijas, kā viņi varētu turpināt, jā, tad par to domāt jau pašā sākumā un mēģināt identificēt, vai nu tās organizācijas kopienē, vai kaut kādus citus resursus, vai cilvēku resursus, vai varbūt ir kaut kādi labi resursi, tīri uzņēmēju vidū vai apkārtējā vidē, kur pēc tam tad varētu mēģināt pēc programmas beigām viņu īstenot tālāk. Un līderu iesaiste un cilvēku apmācīšana, tāpēc ļoti labi, ja, piemēram, ir programma ar finansējumu, kad programmas ietvaros arī tiek apmācīti cilvēki, tas būs tas resurss, kas paliks. Ja, tā kā tai sekmēšanai tiešām mēģināt vai nu pārnest jau esošas programmas uz organizācijām, kuras ir, nu, izvērtējot, protams, kādi tur ir pieejamie resursi, bet ja programmas ietvaros ir apmācīti jau speciālisti pieejami, ja, tad varbūt arī šo speciālistu darbu pārvirzīt uz kaut kādu organizācijas struktūru vienību, kas ir esoša pašvaldībā. Un tā kā šī te komunikācija un starpsektora sadarbība, jo iespējams starp šiem te saviem sadarbības partneriem, ieinteresētām pusēm arī var atrast kādu, kuram ir iespēja kaut kādā veidā tad, tālāk sveicināt šo te programmu, vai nu palīdzot ar cilvēku resursiem, vai tīri varbūt ar kaut kādiem aprīkojumu telpu resursiem, vai iespējams atbalstīt finansiāli, ja, tā kā meklēt, kur ielaist programmai tās saknes esošajā kopienā, esošā sistēmā.